Sveicināti! Šajā raidījumā būs ne tikai skaņa, bet arī attēls. Attēlu kvalitāte brīžiem pieklibos, bet tas ir mūsu pirmais mēģinājums sasniegt jūs ne tikai ar skaņu, bet arī ar attēlu. Skan raidījums būt latvietim, raidījumu vada es, Gvido Ikaunieks, un pie manis ir šodien ciemos Eva Mārtuža un jaunais arhitekts Andis Alksniņš. Ja, mēs šodien, cik es saprotu, runāsim par Ernestu Brastiņu un arī par Pilskalniem. Ja, tā kā varbūt došu vārdu tieši jums. Un, es saprotu, ka jūs tagad rakstat grāmatu par... Ernestu Brastiņu. Gluži grāmata tā nav, tā ir raksta kopojums, jo 2014. Gadā Latvijas universitātē Lielajā aulā notika abiem brāļiem Arvīdam un Ernestam Brastiņiem veltīta konference, kurai bija ļoti nopietnas nosaukums globalizācijas laikmeta izaicinājumi latviešu garīgās satversmes vērtībām, Ernesta un Arvīda Brastiņu mantojuma perspektīva. Un tā bija tāda ļoti plaša konference, ļoti pamatīgiem pētījumiem un nopietniem referātiem. Un tagad, kad Kultūra kapitāla fonds ir atbalstījis šīs grāmatas iznākšanu, tad ir jāsāk darbs jau lielāks, lai taptu grāmata, jo 2018. Gadā Arvīdam Brastiņam būtu 100 gadi un savukārt 1892. Gadā ir dzimis arī Ernests Brastiņš un uzskatīsim, ka Latvijas jau 2017. Gads sākot vienlaikus ar Latvijas 100 gadi ir arī Ernesta un Arvīda Brastiņu jubilejas suminājums un šī grāmata tāda arī varētu būt. Un par Brastiņu, kāpēc šī konference tika veidota, un veidota tā tika divu iemeslu pēc. Tāpēc, ka Latvijas sākotnē pašā izveides un tapšanas pirmajā stadijā jaunajai Latvijas valstī bija jānoformulē, kāda tad ir latviska Latvija, kādai tā ir jābūt, kādai tā ir jāveidojas. Un Ernests Brastiņš, būdams mākslinieks, būdams Pēterburgā, laikam Štiglica skolas absolvents, kopā ar grupu ļoti talantīgu, gudru, radošu mākslinieku, izdomāja pirmkārt, ka ir vajadzīga latviska māksla, ir vajadzīga latviska trauki. Mēs zinām, ka Romāns Sutas apgleznotie šķīvi Parīzē saņēma zelta medaļas, godalgas. Daudz Anša Cīruļa tēlpu izveide ir prezidenta pilī. Hilda Vīka ar savu māksliniecisko redzējumu ļoti spēcīgi pauda latviskuma ideju. No rakstniekiem Jānis Vesels ar stāstiem, kas joprojām ir latviešu tautas pasaku, jauns skatījums, jau... Jo jebkura folklora pārveidojas, un katrs laiks prasa savu skatījumu uz to. Un lūk šajā konferencē mēs parādījām, kā Brastiņa sākums ir pilnveidojies arheoloģijā, tur referāti lasīja Jūris Urtāns, un viņam ir vairākas grāmatas. Ina Druviete par to, kā latviskās vērtības par spīti visām grūtībām tiek turēts pie dzīvības Latvijas skolās. Munti Sauns, ļoti pamatīgs stāsts no seno baltu dievestības līdz mūsdienu dzīves ziņai un nācijas tapšanai. Un kā zināms, mēs dievturu sadraudze bija galvenā cīnītāja, lai
lai Satversmes preambulā tiktu ierakstīta latviskā dzīvesziņa, nevis tikai kristīgās vērtības, jo te ir jautājums, kas tad īsti ir latviskās vērtības un vai viņas vispār ir vajadzīgas, ja jau mēs esam Eiropas Savienībā, tad varbūt tomēr kristīgās vērtības ir tās galvenās, bet būtībā slēpjas apstāklī, ka Eiropai, jā, visai ir vienots kristietības muzikālais kultūras fonds un tā tālāk, taču Eiropas Savienības lozungs mums dod ļoti lielas priekšrocības vienoti daudzveidībā. Tātad, ja vienoti mēs esam ar kaut kādu uzintegrētu kristietību, tad oriģināli mēs esam kā latvieši, un Brastiņš bija ļoti daudz lielu latviskuma lietu aizsācējis. Bet tā ir tāda zinātniska konference, un varētu teikt, nu, man kā cilvēkam no malas, tomēr šķiet, ka Brastiņu vārds tiek ļoti reti lietots arī medijos, un ļoti reti tiek popularizēts. Un vispār, jā, varbūt daudz cilvēku zina, kas viņš ir, bet īsti, ko viņš ir darījis, ko viņš ir devis, nu tāda, nu tādam, teiksim, praktiskajam latvietim, kas ikdienā klausās radio, viņš neko tādu nav pamanījis, jā, varbūt arī to lielo devumu tieši, ko ir Brastiņš ir devis arī izpratnē par latvietību, par tautas gudrību. Zinātnes pasaulē Brastiņa vārds ir vienkārši kā pats sākums, protams, viņš ļoti steidzās, īstenībā laikam cilvēki jūt savas dzīves robežu intuitīvi, viņš ļoti steidzās ielikt visur latvisko pamatu, un gan raksts un zīmes, gan beigu galā dievturību latvisko reliģiju, tad latviskuma izpratne, kas tā tāda ir, un Daļā sēta, kas viņam ir grāmata, un arī vēsturē atpakaļ skatoties latviešu senticības tūkstošgadīga apkarošana, visi viņa darbi ir iestrādāti praktiski katra zinātnieka pētījumā un ir atsaucis un tā tālāk, un ja zinātnie vērtē pēc atsaucēm, tad viņš attiecībā uz šo tēmu ir viens no visvairāk citētajiem, un vienlaikus arī, protams, visvairāk no viņa atsperās, pasaka, ko viņš ir teicis, un jau iet uz priekšu, kas tad ir šodien noticis. Un manuprāt, tur vienkārši ir vaina, ka mēs negribam izlasīt, mēs negribam zināt, mēs negribam piepūlēt galvu un uzzināt, ka ir Ernests Brastiņš, un tad to saista tikai ar vienu no sadaļām, ar dievturību. Jā, Brastiņš izveidoja latvisko reliģiju, bet ne jau tikai viens, viņš. Tur bija gan Viktors Eglīts, Anšlāva Eglīša tēvs, jā, tā pati Hilda Bīka, Juris Lecs, un ļoti gudri, ļoti domājoši cilvēki, Romāns Suta un daudzi citi, jā, tā bija vesela nu, cilvēku kopa, beigu galā Kautsminde, šī te skaistā latviskā skola, kas audzināja sievietes, kā veidot latvisku māju, latvisku dzīvokli un latvisku vidi apkārt. Bet, kāpēc to mēs tik ļoti maz dzirdam, tas ir tas, ko es būdama gan audiovizuālo mediju piedāvājumu kritikas biedrības ētikas tilts Latvijā, priekšsēdētāji var teikt, ka tā ir plašsaziņas līdzekļos un valdībā kultivētā vardarbība pret latviešiem Latvijas valsti. Ka līdz zināmai robežai iet, jā, mēs esam latvieši, bet tālāk sākās vardarbība pret nāciju, tautu, valsti vēsturiskā aspektā. Arī... Bet piemēram, arī, labi, mēs zinām, kas ir Ernests Brastiņš, bet to, ka viņš ir, kas ar kāds ir viņa bijis mūža pēdējā gada, tas jau netiek teikt skaļi un skaidri. Nu, tas atkal es vienkārši sagādu cilvēks, kurš ir dusmīgs uz to, ka latvieši ir slinki mācīties. Bet tas ir tikai slinkums, jo tas ir tomēr spilgta personība un tādā pašā jā. Laikā nepieminēt, kāds tie bija slikteni. Bet visur tas ir rakstīts, visur, jebkuros Wikipēdijās, jebkurās enciklopijās atvērt. Bet tas ir tā skaļa un skaidra pateikt? Nu, es nezinu, es to esmu darījusi. Jūs sakat, jā, bet tas, kad
vienkārši nu, kāda ir šī attieksme pret latviešiem. Jā, 1942. gada 28. janvārī Ernesta Brastiņu nošāva izsūtījumā tālajos austrumos, un tātad tas ir padomju varas laiks, padomju okupācija pirmā, kurai pirmais un galvenais mērķis bija iznaicināt visus latviski domājošos, ir tīpaši ļoti stipri latviski domājošos. Un Brastiņš, protams, bija persona numur viens, kuru izsūtīja un kuram nebija itin nekādas iespējas izdzīvot tieši tāpat kā latviešu laikrakstu īpašniecei Beņāmiņa kundzei un daudziem citiem rakstniekiem, ieskaitot Viktoru Eglīti, Anšlāvu Eglīšu tēvu, jā, visi labākie latviskie spēki tika vienkārši nogalināti, vai arī viņiem psiholoģiski radīti tie apstākļi, ka nekas cits neatlikā beigt projām 44. Gadā. Taču šodiena ir pierāda, ka visas Brastiņa idejas dzīvo. Dzīvo latviešu valoda, dzīvo pilskalnu izpēte, dzīvo arhitektūrā, dzīvo mākslā. Beigu galā šobrīd ir tautas tērpa tāda liela atdzīvināšana, kas notika Kautsmindē, ka nacionālais tavs, īstais tautas tērps ir tas, kas ir vajadzīgs. Šobrīd Liepsalās ir uzcelts pirmais latviešu svētnams Brastiņam par godu, Latvijas simtgadei, Latvijas senajai reliģijai par godu, uzņēmējs Čākurs Pļaviņu pusē un ir uzcēls uz pussals, uz salas gandrīz tā brīnišķīgu latvisku namu. Cilvēks, kurš skaidru un gaišu teica, es esmu izgājis visu līkloču ceļu pa visādām reliģijām un nonācis pie latviskās, jo katrai kultūras tautā ir sava oriģināla kultūra un kā kultūras loģiska sastāvdaļa, ir arī izpratne par Dievu, par pasaules lietu kārtību. Var, protams, saukt par Dievu, var dažādos vārdos saukt, bet tā ir pasaules kārtības augstākais nu, punkts, jā, pēc kā mēs arī vērtējam daudz citas lietas. Paldies, uz mirklīti pārslēgsimies, varbūt ar jauno cilvēci atmiņš tāds. Nē, kaut ko gribi teikt. Interesanti klausīties. Un tad tu gribēji kaut ko papildināt vai uzreiz pārsviedīsimies pie pilskalniem un tad atgriezīsimies atpakaļ. Jā, viņš uzreiz, jā, ka tas arī ir viens, nu, kad... Es no savas puses Brastiņu iepazinu vairāk kā tikai kā pilskalnu pētnieku, jo viņš bija viens no pirmajiem, varētu teikt pat pirmais, kurš vispār sāka kartografēt pilskalnus, viņas piefiksēt kaut kādā tādā materiālā, izskatā uz papīra, un lai tās zināšanas vienkārši nepazūst. Viņš bija pirmais, kurš piefiksēja, izmantojot baltvācu dažādu pētnieku asāto mantojumu no 19. Gadsimta, kur jau bija kaut kādi pēc dažādām teikām, pēc nostāstiem, pēc māju nosaukumiem, apmēram bija kartē atzīmēts vietas, kur ir šie pilskalni, jeb arī svētkalni. Un tad Brastiņš izmantojot šo te informāciju mēram 10 gadu laikā apbraukāja visu Latvijas novadus un izdeva 4 grāmatas par šiem pilskalniem, kur ir atzīmēti kartē ar konkrētiem jau tā laikā koordinātam, teiksim tā, jeb azimuts, kā viņi tā laikā saucās. Un tad izmantojot, pieņemsim, viņa kartes, kas tika radītas 20. Gados un arī 30. Gadu sākumā, es pamazām sāku likt kopā to mozaīku, kas sastāvē no daudzām dažādām kartēm, bet īsti nebija nekur pieejams visaptarošu informāciju, grafiski noformētu informāciju, kur būtu redzam, pieņemsim, apkopot visu pilskalnu. Iespējams, ka kultūras piemēkļa aizsardzības inspekcijai tāds materiāls ir pieejams, bet tas tad plašākajai publikai nav nekur redzams. Tīri dēļ tiem saucamajiem melnajiem arheologiem, kas, nu, lai pasargātu savā veidā tos pilskalnus, arī mūsdienās tā informācija netiek īsti. Jā, tā ir nākošais jautājums, vai drīkst cilvēkiem teikt, jo uzreiz pavēršās pavisam kaut ko kādu. Jā, jo pilskalnos jau... Liekas, ka vajadzētu tā kā svētu lietu visiem iedot to kartu, un tad brīdī, kad tu pasaki,
ka varbūt ka nevar dot, jā, un tad... Nu, mans mērķis bija izveidot to apkopojumu, un tas bija tās teorijas pamatā izveidot to karti. Tev nav bail, ka tavu datu bāzi uzlauzīs tiem melni arheologi? Nu, man nav norādīts koordinātas katram pilskalmi atzīmēts, apmēram, Latvijas kartē, kur tas ir, bet nav x, y, ka pieņemsim koordinātas norādīts, līdz ar to tas nav tik vienkārši. Un, ja, kā es teicu, kultūras piemineklu aizsardzības inspekcija diezgan slēp šo informāciju un nav tā baigi izreklamēta, teiksim, iespējams atrast kaut ko var, bet tas tā nav plaši. Plašai publikai ir tā pieejams. Jā, tas ir tas, laikam, tas lielo personību, pat arī tā ģenēlo personību fenomens, kad liekas, ka tikai ar vienu jomu saistīts, izrādās vēl kaut kas, vēl kaut ko ir jā. Darījis. Jā. Un ļoti brīnišķīgs stāsts bija arī dziesmu svētku vadītājam, deju vadītājam. Rekā, es aizmirsu pazaudēju uzvārdiņu, kur viņš man bija iela pīgos, to ozost. Ja, bet arī vienkārši stāsts par to, kā tautas dejā un tautas dziesmā, kas ir tas brastiņa ieliktais, jo man liekas, ka lielāku svētku Latvijai vispār nu, nav latviskuma apziņas celšanai un uzturēšanai, jo brīdī, kad visa latviešu tauta dzied dziesmu svētku parkā un piesauc savu dievu, tad vienkārši latviešu tauta pastāv. Igauņiem ir tās rakstnieks Andrus Skivirehs, viņam ir romāns latviski iztulkots vīrs, kurš zināja čūsku vārdus par seno it kā igauņu meža tautu un jauno kultūras piedāvājumu, ko piedāvā kristieši un senajam igaunim, senajam meža cilvēkam ir savus dievs, kurš sauc par Ziemeļu Rupuci. Un Ziemeļu Rupucis reiz ir palīdzējis visiem un karojas pret visiem ienaidniekiem kopā ar tautu, bet reiz viņš ir uz cilvēkiem apvainojies, jo cilvēki vairs viņu nav pienācīgi godājuši, un viņš ir aizgājis gulēt. Dievs, senais dievs ir aizmits, un ir tikai viens cilvēks, kurš šo dievu sargā, un kuram ir jānodod kā stafete. Ja, un tā ir tā pakete, nāk jauns laiks, jaunas iespējas, baigi super, tāda baznīca, tur tāds bruņinieks un pagodinājums liels pāvestam pie sāniņa, pagulēt un pa nakti pārgulēt un kļūt par viņa mīļāko uz vienu brīdi un līdz ar to iekļūt kaut kādā svēto kārtā, tā ir tik brīnišķīga ironija, tik dziļa un tik pamatīga, šī grāmata arī ieguva Latvijā gada balvu par labāko tulkojumu, tā vienkārši latviešiem ir jālasa, jo tā ir arī par mums, kā mēs savu Dievu esam aizmidzinājuši un mēģinājuši aizmirst, bet tā ir liela laime, ka mēs neesam aizmirstuši un līdz ar to mēs vēl esam, mums ir sava valoda un ir sava stāja. Un par tiem pilskalniem vēl papildināt savu laiks ar Valdu Villerušu, jā. Braucām pa Daugavas līčiem un pēc tam braucām līdz pat Rīgai. Un pirms Rīgas Daugmalē viņam aizveda mūs uz vienu pilskalnu, svētkalnu. Un viņai bija tāds stāsts, ka viens viņas radinieks bija kara laikā nomiris. Un tieši tur uz tā kalna kaut kur ir kritis. Un viņa pārdzīvoja, ka nav uzlikts krusts uz tā, un kapa vietiņa nav atzīmēta. Un tad no viņa Krievu padomju okupācijas laikos vai paņēmus krustu, nopirkus kārtīgi, aizbrauc ar autobusu līdz attiecīgai pieturai, jo mašīna jau katram bija, un kur nu vēl inteliģentes pārstāvim tai brīdī uzsējusi vai uzslējusi uz muguras un stiepi to krustu un vēl ir jāuziet pilskalnā un tas nebūtu nav zems, jo es tajā uzkāpu toreiz. Un viņa stiepi to krustu un skatās tur augšā stāv viens cilvēks un skatās uz viņu, kā viņa nes to krustu. Un tas ir bijis vietējais mācītājs un tad nu, viņa par abiem ir nu, vienā tādā vietiņā atraduši, kur nu, tomēr to piemiņas krustu ielikt un kāda laima un sagadīšanās, nu tad arī iesvētīs to krustu, jo kādam tas arī būtu jādara, bet nu latvietis iztiktu arī ar savu dziesmu, bet vienalga šai gadījumā ir divi cilvēki,
kuri sāk rakt šo pilskalna sadaļiņu, lai iespraust iekšā vienkārši krustu. Un jau pēc pāris lāpstas durieniem vienkārši birst nauda ārā. Birst, vienkārši tas pilskalns ir sena kapu vieta, un visiem līdzi ir dotas naudiņas un viss kaut kas, un slānis ir ļoti, nu, vieglas, bet paldies Dievam apaudas ar kokiem. Un viņi mums parādīja, jo mēs braucām kultūras fonda toreiz ietvaros, un daudz tādu liecinieku tai lietai nebija, un uzmērījums es nepierakstīju, bet es zinu, kur tās ir. Un tas nu, viens iemesls, man kāpēc arī sargā nu, tos pilskāns, lai viņas vienkārši, jā. Jo katrs tas lāpas dūriens ir tāds kultūras lāņa zaudējums nedaudz, nu, no vienas jā. Puses, un tāpēc arī ir baigi jāizvērtē, kuros pilskalnos veikt vispār tāds arheoloģiskas izrakums, jo tas, ko tu izrocis, tas ir zudis tajā brīdī. Un tāpēc arī ir tā aizsardzība. Un otrs ļoti nopietnas cilvēks, kas ir jau pēdējo faktiski 40 gadu laikā cēlis un turējis latvisko, un tieši Ernesta Brastiņa, Narvīda Brastiņa mantojuma, tas ir semiotiķis Valdis Selms, kura grāmata par Latviju rakstiem, un tagad tūlīt arī iznāks grāmata Dievturība mūsu garīgā turība, viņš ir arī Dievturu dižvadonis, un viņš ir tas, kurš visos dziesmu deju svētkos ir sīmējis deju lieluzvedumos tos rakstus. Un ja to dara cilvēks, kurš nes sevi jau a priori Ernesta Brastiņa un Arvīda Brastiņa garīgo mantojumu, tad es domāju, ka nu, tā ir liela lieta. Vienkārši ir, nu, ka mēs varbūt negribam izlasīt un negribam tajā intervijā ar Valdi Cēlmu saskatīt to vietu, kur viņš ir aprakstījis Brastiņu. Tā ir mūsu problēma. Un vēl viena ļoti interesanta un bagāta vieta ir, protams, arī likteņdārs, ko veido Koknes fonds. Koknes fonds, un kuras sākotnē arī es pati klāt stāvēju un rakstīju un braucu uz vēl nesakopto likteņdārzu, uz veco Maskavas šoseju, pa kuru visus cilvēkus izveda un dzina projām. Bet no jūsu stāstītā sanāk, ka tomēr tie latvieši, ja jau tur bija tā zelta nauda, ja tur nepat latvieši, bet šī zeme, viņa tomēr bija diezgan bagāta kādreiz. Nu, tas salīdzinot nevarētu teikt, ka mēs esam bijuši tādi ļoti... Jau gara bagātība arī, nu, ne tikai tā materiālā. Nu, es viņu jau vietu kopsolu. Nu, jā, ir tas garš. Par bagātību es labprāt ieteiktu palasīt Jāņa Lējiņa romānu Zīmoks sarkanā vaskā. Un varbūt, ka aiz tā visa stāsta to visu var ieraudzīt, bet to var ieraudzīt arī 16. Gadsimtā Rīgas Rācis dokumentos, pēc lielā mēra, kad bija mājas, izmirušas mājas, saimnieku mājas, un tie, kas bija palikuši tās divas trešdaļas cilvēku, tad no šīm mājām tika atvestas visas lietas uz Rīgas rāti un iedokumentētas, piemēram, saimnieces, josta, sudraps, 2,6 kilogrami. Piedodiet, Latviju saimniece, sudraps, 16. 17. Gadsimts. Nu, ko es te gribētu pateikt, man... ka mēs vienmēr sakām, nu, tie vergi, bet, nu, ja vienkārši tiek popularizēta tā doma, kad ir bijuši tā vergas, varbūt, ka tomēr ir bijuši nedaudz savādāk. Ziniet, parādiet man tautu, kurā ir tik grezni tērpi un kura dzīvotu suņa būdā. Vai kādā zemnīcā, vai alā kara laikā, grūtos laikos, jā. Ir tāda grāmata Uģis Niedra par vienas sētas pētījums, kas ir pārvests uz Brīvdabas muzeju, jā, Rīgas pētījums. Un tur ir visa vēsture. Un kurā brīdī tad tas latvietis kļuva dzimtzemnieks? Viņš kļuva dzimtzemnieks pēc tam, kad te sāka valdīt Krievijas cars, Maskavas cars, Krievijas, jo toreiz vēl nebija. Tas bija Pētera pirmā laiks, pēc kura nāca pārējie cari. Līdz tam laikam visos dokumentos ir rakstīts, ka latviešu zemnieks nesāja savu ieroci. Ja? Viņš bija līdzdalīgs jebkurā karā. Ja? Viņa svētbirzs bija aizliegts, cirs, tas vēl ir šajā dokumentēts vēl 15. Gadsimtā.
šis mīts bija ļoti izdevīgs 50 gadus kultivēt, ka te nekas nav bijis. Un tas neskādēļ mums ir iesēdies smadzenēs, ka kaut kāda patiesība. Un tas, ka Kaspars Kļaviņš uz savas grāmatas otrā vāka parāda, ka 14. Gadsimtā ir skaidri un gaiši uzzīmēta Eiropas kartē Latgales mazā valstiņa. Man kauns, neatceros. Nu, ne tālava, ne, bet, nu, Jērsika. Jērsika. Ja? Tātad Jērsika kā valsts 14. Gadsimta kartē. Ja? Nu, apkaunēsimies, mīļie latvieši, apkaunēsimies par to, ka mēs tīšām aizbāžam ausis un negribam zināt savu Latvijas vēsturi. Mēs noliedzam Kaspara Kļaviņa pētījumus. Ir vēsturniece Eva Eihmane, kura ir uzrakstījusi pētījumu, kā mēra laiki ir ietekmējuši Baltiju un konkrēti Latviju un latviešus. Un kas ir interesanti, ka ja Eiropā divas trešdaļas mēri saprie, tad pie Baltijas, pie Prūsijas un pie mūsu robežām mēris apstājās un tikai vienu trešdaļu norīja cilvēku. Kāpēc? Tas, ka mums bija pirts kultūra. Mēs mazgājāmies, bet viņi nemazgājās, viņi tikai smaržojās. Ja? Mūsu valoda. Pabarot tautu. Runājot par ēšanu, valodās ir dažādi vārdi, atkarībā no tā, vai runā par cilvēkiem vai kādiem citiem radījumiem. Piemēram, vācu valodā runājot par cilvēkiem saka essen, bet par dzīvniekiem fressen. Arī latviešu valodā šai ziņā ir kāda starpība starp cilvēkiem un lopiem. Cilvēki ēd dažādos ēstuvju iestādījumos, bet meža dzīvniekiem putniem ir barotavs. Cilvēkus paēdina, dzīvniekus pabaro. Mājdzīvniekus var arī nobarot, ja tos audzē gaļai. Ja par cilvēku saka, ka viņš ir nobarojies, tas nozīmē, ka viņš neizskatās glīti, un nobarošanās cilvēkam nav nekas labs. Tagad radies jauns vārds. Cilvēkiem, kas nobarojušies, vajagot notievēt. Bet tagad nereti dzirdam šādi teikumi. Mums ir pietiekami auglīga zeme, lai pabarotu visus cilvēkus. Mums jāražo tādi produkti, lai varētu pabarot tautu un uzturēt to veselu. Es dzīvoju ar ticību, ka Latvijas cilvēkus pabaros zemnieki. Pēc kara darbības izbēgšanās Čečenijā pirmajā vietā būs jautājums, kā varēs pabarot ļaudis. Irākā kritizē Sadam Huseina milzīgās mošejas projektu, jo Irākas valstī nauda labāk būtu jāizlieto iedzīvotāju pabarošanai. Lasot šādus teikumus, tā vien liekas, ka cilvēki ir pielīdzināti lopiem vai meža dzīvniekiem, ko vajag pabarot. Labāk būtu teikt paēdināt vai kādu citu vārdu. Labosim! Mums ir pietiekami auglīga zeme, lai paēdinātu visus cilvēkus. Mums jāražo tādi produkti, lai varētu paēdināt tautu un uzturēt to veselu, vai lai tauta būtu paēdusi un vesela. Es dzīvoju ar ticību, ka Latvijas cilvēkus paēdinās zemnieki. Pēc kara darbības izbeigšanās Čečenijā pirmajā vietā būs jautājums, kā varēs paēdināt ļaudis. Irākā kritizē Sadam Huseina milzīgās mošejas projektu, jo Irākas valstī nauda labāk būtu jāizlietot iedzīvotāju paēdināšanai. Par cilvēku barošanu var runāt tikai kādos īpašos gadījumos, piemēram, runājot par mazu nevarīgu bērnu vai vecu nespējnieku.
Mazulis vēl ir kopjams un barojams. Mums mājā ir jāuztur un jābaro divi invalīdi. Barot, pabarot var arī govis, aitas, cūkas, mājputnus. Piebarot ziemā var meža zvērus. Cūkas var nobarot. Dzīvniekiem ir lopbarība. Bet cilvēkiem ir ēdiens, ko ēd noteiktās ēdienreizēs. Runājot par tautu, nevajadzētu teikt, ka to vajag barot vai pabarot, jo tauta nav lopu bars, bet cilvēki. Latvieti. Cieni sevi, runā latviski. Un ne tikai runā, arī domā latviski. Ieteikumu sagatavoja Biedrība Latvietis. Jā, un man vienu brīdi radās tāds pārdoms, ir tad 40. Gads, kad tiek iznīcināta tā latviskā kultūra, un tad ir 50. Gadi, kad latvieši dzied padomju tautas dziesmas. Nu, par tad diezgan interesants kolorītas, un vienā brīdī man ienāca prātā, bet tas taču ir, tas ir nav tā kā tagad dziedāt kaut kādas absurdas lietas, ja? Bet tas ir tikko pēc kara, kad ir tiks varonīgi cīnījušies, un tiem pašiem cilvēkiem, kas ir ar visu dvēseli bijuši pret to visu, un arī tie, kas ir dzīvu redzējuši brastiņu, ja? Viņiem likt dziedāt šīs stulbās padomu tautas dziesmas, es domāju, ka tā arī bija tāda, varbūt tāds spiediens speciāls tais 50. Gados, tāda ņirgāšanās, tāda noplicināšana. Krišjāņa barona svākumā šajā lielajā, milzīgajā, skaistajā kastē ļoti daudz, nepareiz izteicos, ļoti skaistajā Dainu skapī, ir tautas dziesma liels, liels lērums, kur ir apdziedāts Jēzuliņš, ir apdziedāts Kristus, un šīs dziesmas neviena neietilps tajā ritmā, kas ir gadu desmitiem, desmitu tūkstošiem iztīrījies, izkristalizējies. Viņas vienkārši neiederas, viņas ir salaustas, un barons nelika tās iekšā nekur, viņas stāv tur, ja? Jo katrā laikā ir daļa cilvēku, kurš skatās, tas atnācis pierakstīt tautas dziesmas, tu arī, un tu izskaties tās, ka tu šobrīd tā baigi mīli to Kristu. Nu, tad es tev pa prieku atraušu dažas dziesmas, jo latviešu tauta bezgalīgi talantīga, un arī šīs padomu okupācijas laikā dziedātās dziesmas, tās bija vienkārši fantastiska ņirgāšanās, un es esmu lasījis tās tautas dziesmas, un ir tās rakstnieks Jānis Valks, kuram romāns ir Verķumāte, kuru es pielīdzinu igauņu Andrusam Kivirehām, un kur visi latviešu Latvijas 800 gadi ik pa 100 gadei parādīti ļoti ironiskā skatījumā, un tur šīs tautas dziesmas ir pieminētas, un arī tie vārdi, kādus tur lika Ļeņina Kaļins vai vēl kaut kāds, jā, tas bija vienkārši tāds garīgā idiotisma laiks. Šobrīd mēs plūcam augļus, kad viena daļa vēl grib dzīvot kāda cita pakļautībā un stāstā. Bet šajā gadījumā es vienkārši pāriet pie Andi, pie jums, pie tā, ka jūs savā bakalaura darbā uztaisījāt šo senā Pilskalna restaurācijā mūsdienu acīm. Un tas ir tas, par ko es visu laiku cenšos runāt. Kas tad ir tas, kā pārveidojas brastiņu mantojums un par ko viņš var tapt šodien. Un viens no piemēriem, kas man ir pozitīvi, tīri arhitektūrā iespaidoja šis darbs. Tāpat kā dziesmu svētki, deju svētki, tāpat kā tautas starpu, kulta atjaunošana, tāpat kā mākslā viss latviskais, kas nāk atpakaļ lielu jūni. Un jāteic paldies Dievam, ka nāk arī Latvijas 100 gade, kurā ļoti koncentrēti strādā uz to, lai būtu latviskā vienreizība parādīta pasaulē. Jā, man arī bija svarīgi, tā kā tās zināšanas ir savā veidā tiek varbūt noklusētas, vai tā mūsu vēsture savā veidā tik noklusēta, man bija tāds iekšējais pienākums caur to savu projektu pasniegt to tādā citā gaismā, un
parādīt, ka tas nav vienkārši, nu, ka tas var nebūt tikai kalns, kur cilvēki nāk pēc, nu, kur cilvēki nāk komunicēt viens ar otru un uzzināt dažādas lietas par savu, par baltu tautu kultūru, bet ka tā var būt arī ēka, kurā cilvēks izējot cauri, viņš saņem to pašu informāciju, viņš tāds savā veidā kļūst apgaismotāks izējot cauri šai informācijas plūsmai. Un tas tā pamadoma bija manā projektā. Un kāpēc tieši Rīgas centrā? Tas man tā... Rīgas centrā? Ah, kurā vietā, jā, jo mēs net runājam, mēs īsti nesaprotam par ko, par kuru pilskalnu, un saliksim visu beidzot. Jā, tā vieta... Sākotnēji bija diezgan daudz varianti, kur vispār varētu tā centru veidot, jo tas nosaukums ir Baltu tautu kultūras izglītības zinātnes centrs. Tas nozīmē, ka tur varbūt nenotiek plaši pētījumi, bet tur notiek šo dažādo pētījumu apkopojums. Un caur šo ēku tā informācija tiek nodota publikai. Un tā, meklējot šo vietu, man kaut kā iekšēji intuitīvi likās, ka tam jābūt ir vēsturiskajā centrā, jo es gribēju panākt, ka tā ēka tiek arī lietota, ka tur ir pietiekuši daudz apmeklētāju. Un kur tas bija, man tā intriga? Nu, jā, es tā mēģinu pamazām pakarotīt. Tā kā šausmu filmēt, vienkārši nesaprotu, ka tā būs tas īstais moments. Šī vieta ir, viņa diezgan vispār, ja runāt ar cilvēkiem pretturnīgi, tā ir esplanāde. Un vēsturiski pirms esplanādes tur ir atradies senais Kubas kalns, kas ir piefiksēts daudzos vēstures arhīvos. Es esmu atradis informāciju pat medicīnas muzejā, kad ir makets uztaisīts, kāds izskatījās līdz 18. Gadsimta vidum, kad bija vecerīgs silvets un fonā var redzēt ir milzīga tā kā kalns kā kāpa, bet nu, ļoti, ļoti augsta. Un šīs te kalns ir veidojot Rīgas centra, vēsturiskajā centra būvā ar loku, ir norakts, un tādā veidā ir izveidojusies vieta, kas tagad ir esplanāde. Un tas esplanādes, vispār tā vēsture ir ļoti raja, bet tur ir bijuši tas sākotnēji, ka armijas parādes laukums, un tur ir maršējuši gan Krievu, gan Vācu karaspēku, un Ulmena laikā latviešu karaspēks, un tur ir notikuši latviešu dziesmu svētki. Tas nozīmē, ka tagad tur vairs nebūt nekādas informācijas saglabājušās, ja tas ir kalns ir pilnīgi norakts. Kalns ir pilnīgi norakts, un iznīcināts. Tur nav, jā, viņš ir pilnībā norakts, un daļēji, iespējams, kad tā zeme ir kaut kur aizvesta, berot Bastē kalnu, kas arī ir... Tad mums vēsturis. Divas lietas, Bastē kalns vēl jau no roku. Nē, Bastē kalns īsti, it kā pēc dažādiem vēstures faktiem, ir teicis, ka viņš ir uzbērts, ka nojaucot Rīgas aizsargu vaļņus. Tā zeme, kas palika pāri uzbēra Bastē kalns, cik tur tā taisnība, es nezinu. Un jā, tad esplanādes, es izvēlēšu esplanādi un... Un es mēģināju to savu apjomu kaut kādā veidā iesēdināt tajā esplanādē. Un, protams, tā kā tagad tas plānojums ir mainījies kopš 50 gadiem, jo viņš agrāk bija tāds ļoti geometriski vēsts, nu, tā kā franču parks. Tad geometrisks, un tad padomu laikos viņu notika kapitālā pārbūt, teiksim, tā varētu nosaukt un izveidojot šo te zonu, kur ir... Raiņa piemineklis ar to garo tādu skatu perspektīvi ar tam strūklakām, kas ir tuvāk Brīvības bulvārim. Un man likās, tas ir tā kā tāds rops tajā pilsētvidē, jo tas parks telpiski, viņš ļoti, tur ir izauguši lielu koki pa šiem 70 gadiem. Un līdz ar to viņš ir diezgan telpiski noslēgts no visām pusēm, izņemot no tajā krustojumā, kas ir Kalpaga bulvārs un Brīvības bulvārs, kur ir arī Raiņa piemineklis tālumā, netālu no nevis Mākslas muzeja, bet akadēmijas. Akadēmijas. Līdz ar to es savu to apjomu it kā noliku priekšā Rainim, tā pašā laikā es viņu veidoju tā, ka es neaizsvedu skatu uz Raini, un arī ir brīvi cilvēku pārvietošanās, saglabājot esošo cirkulāciju, kāda ir tagad. Un tas tā ēka tāds kā papildinājums tāds ne tikai kā zināšana jomā, bet arī
tāds telpisks akcents, stūra akcents, viņš noslēdz šo te perimetrālo, nu, to nevarētu saukt par perimetrālo apbūvi, bet viņš tā kā akcentē šī parka vienu stūru, kas pašlaik ir tāds kā izrauts rops pilsētas ideja. Un... Bet, nu jā, nedaudz pārsteidzoša informācija tas, ka te esot arī bijuši latviešu pilskalni, nu tieši Rīgas, nu, jau bija pirms tam runa vairāk, ka ir bijuši Līvu pilskalni. Protams, ka tie varētu būt arī Līvu pilskalni, bet beigu galā mēs tomēr esam latvieši, jo vienu tādu nelielu faktu es pastāstīšu, ko vēsturē arī pie mums nemāca, bet ko es klausījos būdama Vācijā un klausoties lekcijas baznīcas vēsturē. Un baznīcas vēsturē starp 4. un 9. Gadsimtu Vatikāna lielākie ienaidnieki bija Langobardu valsts, kuras galvenais sauklis bija pret Vatikānu sekojošs. Ir tikai viens dievs. Vatikānam ir trīsvienība. Un viņi karoja nežēlīgi. Langobardi pēc diakona Paula Kveldes uzrakstītās vēstures hronikas Langobardu ir ļaudis, kas ir nākuši no Baltijas tumšajiem mežiem. Jo te ir bijis mazais ledus laikmets, un lai cilvēkiem nesāktos kanibālisms, un vardarbības savstarpē katram desmitajam vīram, ieskaitot arī Zviedriju, bija jādod sprojām pasaulē izdzīvot. Būtībā analoga situācija mazliet ar šodienām. Un lūk, šie cilvēki dodas, un tie desmitiem tūkstoši cilvēki, kas dodas sprojām Itālijas ziemeļos, pamazām atpērga zemi, izveido valsti, ko atpērk, ko atkaro, ko iekaro. Viņiem ir rūdi mati un garas bārdas, ko viņi neskuj. Un tāpēc viņi iegūst nosaukumu Langobardi. Un viņu galvenais ienaidnieks ir Vatikāns, kurš pielūdz kaut kādu trejgalvainu dievu. Jo Langobardiem ir tikai dievs vienā personā. Un beigu galā pēc 4-5 gadsimtiem Langobardus sakauj teitoņi. Un Zviedrijas Stokholmas universitātes profesore Kārkliņa ir pētījusi teitoņus un secinājusi, ka tie ir arī potenciāli iespējamie tā brīža migranti, aizceļotāji, kuri palika mazliet tuvāk citā vietā un tikai savējais zina otra vājās vietas. Un es savā prātā saku, Langobardi cīnījās līdz pēdējām vīram, bet ko viņi atstāja mantojumā, tie, kas varbūt palika, izdzīvoja un atgriezās Baltijā, nekarojiet līdz pēdējām vīram, jo tad tauta mirs, jo Langobardu nav vairs. Lūk, un tāds ir stāsts, ko vēstur atkal tā kā mazliet apiet, noklusē, baidās, nepēta, bet aizbrauc uz Vāciju, viņi skaidru un gaišu saka, skatieties, redziet, 4. Karalis, lec! Skaties acis izplecis un domā, nu kā tad lec, jā? Bet karaļiem vārdus tāpat vien nedēļ, jā? Un tur tev parāda priekšā no tā, no kā mūsu vēsturnieki baidās, pasaules sen nebaidās. Viņiem tā ir vēsture. Vienalga, vai tā ir baznīcas vēsture vai vienkārši vēsturnieku. Un tas ir savādāks skatījums. Mēs joprojām dzīvojam bailēs kaut kādās. Bailēs no padomju laika. Nezinu, nodošanām, stučīšanām, cietumiem, kamerām. Es pat esmu šo to darījis pagātnē, bet es neuzskatu, ka tāpēc man būtu jāapstājas, jāiestingst laikā, un es nedrīkst neko tālāk pētīt, ka ja nu tas nedrīkst. Nu, tolaik tā teica, nu, tagad arī nevajag. Turēsimies pie... Tagad visi politkorekti jābūt. Viens no politkorektuma skaistākajiem pārkāpumiem ir Daina svētki Dainu kalnā īstajā vasaras ekvinokcijas vakarā, kad sabrauc patiešām 10 000 cilvēku līdzīgi kā dziesmas svētkos. Un tie ir brastiņa izloloti, jo brastiņš mīlēja skaļus svētkus. Dievturībā ir divas pozīcijas. Viena, ka dievturībā ir jābūt
plašai, jāaptver daudz cilvēku, jāiesaista, viņi jādzied, jābūt priecīgiem, jābūt latviešiem, skaļi jāsaka latvieši. Otrs dievturības atzars, ko veidoja Lecs, Juris un Bregžo, ir, nē, mēs tā klusi, mierīgi, mājās, aiz durtiņām, klauturīgi dziedāsim un nekur ārā neiesim. Lūk, Dainu svētki ir brastiņa. Brastiņa patiešām visu ideju manifestācija, kad, nu, man liekas, cilvēki tur vienkārši rauda aiz laimes sajūtas un apziņas, ka viņi vismaz sajūt un dzīvo tajā brīdī absolūti latviski. Man liekas, ka abi šie varianti dzīvot spēja, gan tie, kas iet tādā ekstravertā virzienā, gan tie intravertie, kuri grib sev mājās, vienatnē pieņemsim to darīt. Tas tā kā viens ir tāds lielāka mēroga, vairāk vērst uz āru, tad otrs tad ģimeniskais. Bet arī Brastiņš izveidoja tādu visaptvarošu latvisko izpratni par Dievu, jo tomēr arī ir... Jā, viņš no tautas dziesmām atlasīja tās, kas visspilgtāk raksturo Dievu, jo tas ir tāds interesants atkal skatījums, dažādu vēsturnieku un dažādu pagātnes pētnieku skatījums. Sākšu ar to, ka laikam taču, jā, 14. Gadsimtā Jagailis, bet lietuviešu karalis, ne Mindaugs, bet Mindaugs bija 14. Gadsimts, sūtīja Vatikānam vēstuli, nu, kāpēc viņš tomēr grib iet kristietībā, un viņam bija skaidrs, ka to valsti brauks uz turienu un cilvēks medīs kā zvērus, jo viss Eiropas karaļu galmu uzskatīja par goda lietu sapulcēt mednieku barus, kuri ar suņiem vajāja pagānus lietuviešus, kā ko zvērus, ja, un galināja viņus nost. Un to Mindaugs nevarēja ciest, un to vēsture grib noklusēt. Bet tas ir hronikā. Abram? Nē, tas ir... Vendrit. Es pateikšu, vienā brīdī pateikšu, kur tā ir hronika, ja nespiezinīšu, pateikšu. Es to speciāli citāti es izrakstījusi, jā, jo pie vakarā bruņinieku pilī, pie uguns un pie bagāti klātiem galdiem viņi lielās un stāsta, kā viņi kāvuši pagānus, jo tie ir tādi paši kā zvēri, jā. Un Mindaugs saprata, ka nedrīkst to pieļaut, un viņš uztaisīja valsti, jā. Savu, un viņš tajā brīdī noliecās un teica, labi, es būšu kristietis, man būs savs karaspēks, bet neviens ordenis te neies iekšā. Tas, kas notika vēlāk, tās ir politiskās spēles, un Mindaugs tajās, protams, tajos tīklos iekrita, līdzīgi kā iekrita Prūši, līdzīgi kā iekrita mūsu nameiks. Bet tas ir cits stāsts. Kāpēc es stāstu par Dievu? Un viņš rakstīja, katrai tautai ir savs dievs. Tas ir oficiāls dokuments uz Vatikānu sūtīts. 14. Gadsimtā, tad, kad bija lielais karš Igaunijā, Ugaunijā, un karoja zemnieki ar dāņiem un ar bruņiniekiem, un tur bija, nu, četras puses visu laiku karoja Vatikāna, baznīca, ordenis, lielās pilsētas bagātās hanzas un tauta. Bija vienmēr četri politiskie spēki, kuri karoja savā starpā. Un katram bija savas akcijas vai savas slepenā kārts. Kāda tad kārts bija Igaunijas zemniekiem? Viņi karoja divus gadus no vietas un ar panākumiem viņus nevarēja sakaut. Tas ir tās Eivas Eikmanas doktora darbā, jā. Un kāds bija viņu galvenais trumpis? Ja jūs nepildīsiet mūsu vēlēšanās, Igaunijas zemnieki saka, mēs atgriezīsimies atpakaļ senajā ticībā. Un atkal parādās dokumentos oficiāls dievs, ko noklusē mūsu baznīcas vēsturi, kas ir šodienas baznīcas vēsturi, viņai tas nav izdevīgi, ja? Bet vēsturē šis fakts stāv ar dokumentiem apliecināms, un viņš ir, ja? Un daudz, daudz vēlāk, tad, kad ir jau hernhūtiešu laiki, kad ir izveidojušies tā saucamie, es pat teiktu, kārklu latvieši, jo hernhūtisms, būdams no vienas puses pozitīvs, bet no otras puses tas ir ticības vai reliģijas paveids, kur jau pieļauj uzintegrēties svešai ticībai, svešai reliģijai. Tas ir tieši tāpat, ka vēl pēc 20 gadiem, ja būtu te
padomju okupācijām, kur jau valoda valdītu, teiktu, mīļa, nu tā ir tik laba valoda, nu nevajag jums latviski runāt, integrēties. Un jau bija radusies pietiekami liela cilvēku, satvainos hernhūtiešu kopa, kura jau teica, jā, krievu valoda ir liela valoda, mums tā ir jāpiekļaujās. Un hernhūtisms ir tieši šī te integrācijas sākums, kas izdarīja vairāk ļaunuma latviskajai sen reliģijai nekā jebkas cits. Bet jūsu versija, kāpēc latviešiem tā dieva nu, tā sava izpratne par pasauli tomēr saglabājusies tik ilgi, jo nekur citur to mēs tā nemanām. Nu, varbūt šobrīd īsti nav skaidrs, kā būs tālāk, bet kāpēc līdz šim ir bijis iespējas, ka tieši šeit ir saglabājusies atmiņa par iepriekšējo. Tas ir atkal vēstures nezināšana. Atkal es saku vēstures nezināšana, vēstures noklusēšana drīzāk. Konkrēti labietī, tas bija pats pirmais, kas man ļoti aizķēra, lasot pirmos labiešus, kas ir dievturi izdevumi vēsturiski. Tur bija iztulkots viens vārds vēsturnieks, kurš apraksta 1522. 25. Gada zemnieku karu Vācijā. Un kas ir šis karš? Tas ir tas brīdis, ka Luters piesic savas tēzes, un viņš ir vienkārši Kalnreča dēls. Viņš ir cilvēks no tautas, ja? Un viņš ir pret šo izvirtušo, absolūti nu, jebkādu saprātu un jebkādus ētikas principus, ignorējošo reliģisko nesēju vai reliģijas nesēju pasauli. Ja? Tas tajā brīdī bija jau novests līdz kaut kādam absurdam, un viņš nāk kā tāds zemnieks, nu, šajā gadījumā Kalnreča puika, tautas puika, kuram tas viss ir nepieņemami, neizprotami, nepatīkami. Un viņš nostājas pret Vatikānu. Un kas notiek šajā brīdī? Vācu zemnieks, vācu strādnieks, viņā redz glābēju, kurš atjaunos seno ticību. Zemnieku karš ir par senās ticības atjaunošanu. Pēdējais Eiropā lielais karš, kur divu gadu laikā, divā pusi gandrīz 150 tūkstoši cilvēku tika nogalināti ticības vārdā. Zemnieki prasīja, cerēja. Luteram ir 3 vai 5 vēstules. 3 no tām es iztulkojos, jo tas man bija teoloģijas fakultātē viens no referātiem un viens no eksāmeniem. Un pasniedzējs bija no Vācijas profesors. Un es to visu rakstīju. Ja? Viņš pateica, es ar jums suņiem neiešu, man ir cits dievs. Ja? Viņš ļoti rupji raksta tās vēstules, viņš visu sauc visrupjākajos vārdos. Tas ir tāds, nu, vienkārši cilvēciņa valodiņa, ja? Tād, nu, matam un vēl labāk. Ja? Un to viņš raksta tās savās vēstules, ja kāds viņas tulko savādāk un bišķi tā kā uzfrišina, tad viņš ir liels liekulis. Ja? Nu, lūk, un kāpēc Luters tomēr pieslējās Vācijas ķeizariem? Jo reliģija tā bija politika tajā brīdī. Vācijas firsti un ķeizariņi vēlējās būt brīvi no mēslu maksāšanas Romai. Viņi gribēja atbrīvoties. Lutera ideja bija tieši īstā brīdī un īstā laikā, bet viņi negribēja zemnieku seno dievu, jo tad viņiem būtu jānostājas pavisam pret Vatikānu pret pareizticību un tad atkal sāktos krusta karu uz viņiem. To viņi negribēja. Un viņi upurēja savus cilvēkus un izveidoja vēl lielāku haosu pasaulē. Bet tad rodas jautājums, kāpēc Latvijā, Baltijā zemnieki nesacēlās šajā brīdī? Tāpēc, ka viņi lai karot iet tur augšā. Mēs man to izdevīju. Nu, lūk, un es varbūt neatbildēju uz jautājumu, bet tā attālināta aizgāja atbildot uz to jautājumu. Bet man ir ļoti žēl latvieši, kuri, bet no otras puses tā ir tā Langobarda pieredze. Tāpat kā ziemā koks noliecas, zāri noliecas zemu, sniega krava ir liela, un nāk pavasaris un zāri atsītas atpakaļ un iztaisnojas. Varbūt tā ir mūsu gudrība. Un tā mēs esam saglabājušies. Un saglabājuši arī savu ticību un savas vērtības. Man liekas, tas ir tāds gēnu materiāls, kas jau, arī. Jo gēņos atver informāciju, un tādā veidā, iespējams, mēs arī nepazaudējam to saikni. Kaut kādā veidā tas saglabājās mūsu, mēs nododam no paudzes, paudzē vien tālāk. Protams, pagaidām jau
tas tev virzās tādā virzienā, ka mums mēģinās laik atšķaidīt ar tagad, piemēram, bēgļus pamazām grib sūtīt un tādas lietas. Un tas jau... Tad jau vēl kāda cita ticība būs jāpieņem. Nu jā. Nu nebūs. Nu, latvietim visādas ticības ir gājušas pāri. Beigu galā bija stāsts jau nav par to, vai te bija pareizticība vai nebija. Bet tad, kad īstā kara robeža, taču demarkācijas līnija aiziet gar Somiju un gar mūsu robežu un gar Lietuvu. Un kāds tad bija pats princips, tai 1225. līdz 50. Gadā, ka vajadzēja šo te pareizticīgo invāziju apturēt, ja, un trīs krusta kari bija arī Somijā, kamēr uztaisīja šo demarkācijas līniju, ja, un arī šeit apturēja, lai nenāk iekšā pravoslāvija, ja, un visi, kas jau bija krustīti pareizticībā, viņi skaitījās pagāni, ja, un viņus vajadzēja atkrustīt atpakaļ kristietībā, ja, un tie, tā ir tīra politika. Ja atgriežamies pie manu projektu, tad man liekas, tieši laikā varētu būt šāds projekts, kur ir šīs te... Tur arī blakas ir pareizticība baznīca. Tur tā ir kā pirmā celtne vispār tajā rajonā. 1800. Gadu beigas, 19. Gadsimta beigās ir arī celta. Un varētu būt tas mans pienesums ir tāds, ka nedaudz pretmets tam, kas jau ir tur un... parādīt arī, kad nu, tā, tas viss laukums, viņš tāds veidojies, jau ir nelatvisks ļoti, un tā viss tā vēsture diezgan nelatviska ir, un tad to savu ēkas pienestu jauno, jā, jauno jaunievedumu un mainu varbūt to enerģētiku, kas tur visu laiku ir valdījusi visu tos gadsimtus, un arī pašā ēkā tīri kā funkcijas arī es mēģināju ietvert gan pa antropoloģijas studijas, kas ir notikuši pētījumi, gan arheoloģijas, ļoti daudz pēc cilvēka galvaskausa, pie tiem cefalitātes koeficentiem nosaka, kā balti izplatība, kāda bijusi Eiropā, cik lielā areālā īstenībā balti ir dzīvojuši, un ka tas nav tikai Baltijas balti, bet ir pat visa Eiropa praktiski bijusi baltiem savā laikā, tur daudz tūkstošu gadus apakaļ, Tie fakti vienkārši, viņi ir kaut kur ir, bet tā oficiāli par tiem netiek runāts. Man liekas, tas ir diezgan nožēlojami. Un tad ar to savu projektu mēģina veicināt, popularizēt, un lai paši mūsu iedzīvotāji, izejot cauri šim projektam, viņi uzzinātu daudz to, kas ir pēc idejas zināms jau, bet tikai netiek plaši runāt, līdz ar to visi domā nekā īsti nav. Un tāpat tās arī, atgriežoties par funkcijām, es pieminēju arheoloģiju, antropoloģiju, tāpat tās baltu valodas pētniecība varētu notikt šajā mājā, kaut tāpat prūšu izūdušā valodas kaut kāda atjaunošana, rekonstrukcija, un arī tā, es apmeklēju arī biomedicīnas institūtu Imantā, kas ir, un viņi arī tur pēta baltu gēnus, ja, un tad viņiem ir diezgan interesanta informācija, kuru varētu nodot tādai plašākai publikai saistībā baltu gēnu pētniecību. Kas tev pašam, ja tu tur arī esi iepazinies ar šo materiālu nedaudz, kas tev pašam šķiet interesants? Viņiem bija pētījums, tas es nezinu tieši viņiem, bet viņi bija nokomentējuši, es vienkārši internetā meklējot informāciju arī atradu, ka pēc viņi īsti nevar pateikt, no kuriem tas baltu gēns īsti radies, jā, viņš vienkārši ir, un pašlaik ir tā, ka latviešiem procentuāli tas ir visvairāk, bišķiņ mazāk ir lietuviešiem, nu, procentuāli, jo viņi skatās, ka tev, vai nu tev ir lietuvietim, vai latvietim jābūt pēdējās trīs paudzēs, ja tu nedarīgs būt kaut kādu krustojumu. Un tad viņi no šiem pētījumiem viņi apmēram nosaka, cik ir saglabājies tas konkrētais gēns tai konkrētai tautai. Un tad latvieši, lietuvieši, nedaudz igauņi, un tad tur vēl skandināviem, kaut kur Krievijas daļā vēl ir saglabājies tas gēns. Viņš tā kā tā josti apvilkusies apkārt, bet dažreņā šī pētījuma būtu veikta pirms 3000 gadiem. Es domāju, tā aina būtu pilnīgi savādāk, bet nu, tad tāds iespējas nebija. Un man liekas, ļoti interesanti šādi fakti, ka viņi ir tik daudz, un vispār tāda balta kultūra, viņa nav tikai pilskalni, tā ir tik tāda, varbūt tāda vizuāli, tādā megastruktūra, teiksim, tā tie pilskalni, kas ir pa visu Latviju, kas ir reģistrēta mēram 500 pašlaik, kas ir apzināti, ja, un cik vēl varbūt ir noslēpušies zem kokiem, kas nav atrasti, un man likās daudz šīs te lietas, ka viņas varētu apvienot tādā, un tā esens būtu
tajā manā projektā, kur cilvēks atnāk, viņš uzziņ šo informāciju, bet daudz dažādām sfērām. Un tas bija tas idejas arī pamatā, un lai tā zināšanas kaut kā neizplēna, bet tomēr paliek šeit, Latvijā. Un vēl es vēlos piebilst pie tēmas Brastiņš un viņa mantinieki, tad Brastiņa līdzgaitnieks un viens no Jāņa Raiņa ģimenes ārstiem bija Jākaps Nīmans. Medicīnas vēstures muzejā viņš ir nodevis 10 sējumus ar savām pārdomām, ar savu dzīves stāstu, un 10. sējums ir par to, kāpēc latvietis ir latvietis, kāpēc viņam ir latviskā stāja jātur, un beiggalā, kāpēc latvietim ir vajadzīga sava reliģija. Un šo reliģiju var nosaukt dievturību, šo reliģiju var nosaukt latviskums, bet tā ir jābūt. Un viņš ir ārsts. Viņš to pamato gan neirofizioloģijā, gan cilvēku kopā būšanā ļoti daudzā zinātniskās lietās. Šobrīd šo manuskriptu mēs pārakstam un arī veidosim, es tā ceru, ka izdosim grāmatā. Un viņš arī bija izsūtīts, viņš bija pakļauts visam, ko vien latviešu inteliģents spēja pārciest. Un būdams atrasdamies tālu izsūtījumā, viņš ir rakstījis šo lielo vēstījumu latviešu jaunatnē, kāpēc viņi ir latvieši, kāpēc viņiem ir jābūt, un kāpēc latviskums tā ir absolūta vērtība, kuru mēs nedrīkstam pazaudēt nec valodu, nec domāšanu, nec kultūru, nec bet tas jau arī vērtīgs atkal ir šinī brīdī, kad vismaz tā šķietamība ir tāda, kā atkal briest kaut kādu pārmaiņu laiku, ja, un ka tomēr ir jāsakoncentrējās ap kaut ko, un varbūt latvietības ideja ir viena no tā, ap ko saku, ap koncentrēties, iet kopā, runāt, saprast, jo tas materiāls ir patiešām daudz interesants, vienīgi, kas man ir pārsteidz, ja, kad es esmu redzējis, varbūt es tā, kad ir daļa cilvēka, kas saka, jā, viņi tur latvieši, jā, viņi tur interesē arī tās visu dievturības lietas, bet tā, ka viņš parāda to izkopēto lapiņu, kas viņam tur ir rakstījis, jā, ir no kāda krievu saita, kas kaut iztulkota, jā, kas te stāst par senajām tradīcijām, bet, nu, tas nav tas, kur būtu jāskatās, jo šeit ir patiešām ļoti labs materiāls, ja nevis skatīties kaut kādos, caur kaut kādiem Krievijas saitiem, kuras saistība ar latviešiem nav nekāda, varbūt. Šobrīd ir ļoti daudz, ļoti labas filmas, un es nesen ciemojos Lietuvā, tādā mazā pilsētiņā Naisā pie Šauļiem, kur viens lietuviešu miljonārs, pat multimiljonārs, ir izveidojis, atjaunojis divus svētkalnus, vienu kā kolizēju ar ieloku, lai var dziedāt un visu tautu pulcēties un svinēt, un otrs ir kā svētrita un svētuguns pilskalns, un abi ir tādā nelielā attālumā ar ūdeņiem pa vidu, plus vēl viņiem ir saules, tā saucamais saules kalendārs, izveidot saules vārtiem ar visām tādām senajām zīmēm, un kas visjaukākais, kas atšķir mūs no lietuviešiem, viņiem vārpstiņa ir liels simbols, un vasarā, jau pavasarī, kad nāk puķu laiks, tad šī vārpstiņas forma, vesels puķu dārs ir izveidots, plus vēl šim miljonāram ir zirgaudzētā, plus vēl viņš finansē seriālu, kuram jau ir 800 sērija pat un daudz balvas, gan Lietuvā, gan starptautiski. Respektīvi, viņš ir atradis savu piepildījumu, un viņš arī pats vadīja ekskursiju Baltu muzejā, kas bija izveidojis, ko viņš pats bija uzcēlis par saviem, un arī par saviem līdzekļiem, visu no valsts praktiski, neprasot neko, drīzāk iekļaujoties Eiropas projektos un saņemot no Eiropas palīdzību. Un šobrīd, es, kā jau es teicu, ir Liepsalās veidojis līdzīgs centrs, Dievs dod, ka arī Limbažu pusē būtu jau top, un Talsos ir no pirmās Latvijas laikiem svētnams ar senajiem vēl zīmējumiem, un tas ir jau paņemts valsts kultūras pieminekļu aizsardzības uzskaitē, un to arī restaurēs, kas tur būs, jo tas ir privāti īpašums, to vēl nevar zināt. Katrā ziņā sākumu ir daudz, un tie ir ļoti labi. Bet ja es saprotu, ka Brastiņš arī par tādu īpašību viņam bija, ka viņš spēja aizraut cilvēks, ieinteresēt, jā? Jā, viņš bija bezgala harizmātiska persona, jo
tajā laikā notika arī reliģiju strīdi, jo tikko ir jauna valsts izveidojusies, un viss vāciskais, viss svešais ir pēc būtības jāatmet, un arī luterāņi un katoļi domā, kā tad to dievkalpojumu padarīt latvisku, un ir daudz mācītāju un priesteru, kuri arī piedāvā savas versijas, kādam jābūt latviskajam dievkalpojumam. Tā ir vesela tādā izpētes objekts faktiski, ko ir veicis arī universitātes mācības spēks profesors Tērauda Kalns vienā no savām grāmatām, un tur šī aina parādās, ka arī luteri un katoļi, visi kristieši grib šo latvisko dievkalpojumu, bet vienā brīdī ir teiks viens mācītājs saka, bet tur, kur nāk brastiņš ar savu dievkalpojumu, tur mums vairs nav ko darīt. Ka viņš ir tik spēcīgs un ka cilvēki vienkārši iet un seko viņam. Un ja nebūtu šo padomju okupācijas kad, es domāju, ka brastiņa idejas daudz, daudz nopietnāk būtu iedzīvojušās un mēs būtu daudz, daudz latviski spēcīgāki nekā esam šobrīd. Vēstures stundās, ja pa viņu daži nestāst skolās. Nu, es nezinu, kā ir tagadējās vēstures. Bet ne tā, kā jūs te pastāstat, vai arī... Kas to zina, ko tagad māc? Mums varbūt kāds skolēns būtu jāpasauc, lai pastāst, ko viņš zina. Bet, nu, jā. Tad mēs viņam varbūt zina šo to. Mēs jau zinu noteikti. Jā, pēc tam. Un tad mēs tiem lielākajiem gribētu pateikt, kas te viņiem būtu jādara. Jo tie mazie tāpat jau iemācīsies. Jā. Tad pēdējais, ko jūs varētu novēlēt, un mēs varētu arī beigt šo raidījumu. Būt latvietim, būt latviskai Latvijai, tie brastiņas saukļi, latviskas Latvijas labad mēs dzīvojam, un latviskas dvēseles labad. Mēs esam šī dvēsele, un mums ir tā jātur dzīva. Mēs varētu pievienoties un teikt, ka turpināt izglītošanos, neapstāties. Pirms šī savu bakalaura darbu es arī ļoti diezgan maz zināju par brastiņu, un ko viņš ir pētījis un tā, un pēc pāris mēnešiem izlasot daudz grāmatas. Es... Bet labas lietas aizrauja. Jā, ļoti aizrauja, un arī viņš ir ļoti gudrs cilvēks bijis, un tā, un arī matemātika domāšana, tas, kas ir nepieciešams ikdienā mums visiem, un tā kā izglītošanās, jā, izglītošanās un izglītošanās. Jā, paldies, ka piedalījāties raidījumā. Pateiksim uz redzēšanos klausītājiem, tad raidījumā piedalījās Andis Alksniņš, Eva Mārtuža, un raidījumu vadīja es, Gvido Ekaunieks, un uz redzēšanos.